Vārds sakot, tas, kas tur te precīzi ir rakstīts, ir tā, gan straujums kabinet, ministra kabinetam, gan tieslietu ministrijai un pārējām ministrijām būtiskajām ir iesniegti rīkojumi no Latviešu goda tiesas, kas ir pamatiedzīvotāju goda tiesa no 9 goda tiesnešiem sastāvoši. Kā tūkstošiem gadu Latvijā tā ir pieņemti lēmumi. Šeit 12 tūkstoši gadu vismaz ir latvieši dzīvojuši bez kādiem arī pirms krustneša ienākšanas. Ja? Un tāda tiesa, viņa praksē ir lemtiesīga, jo viņa ir tūkstošiem gadīga. Ja? Un ar tādas tiesas lēmumiem ir jārēķinās modernajai varai. Un tātad ir iesniegts rīkojums modernajai varai, ka viņiem ir jāizpilda šie Satversmes otrajā pantā ir ierakstīts vara pieder tautai. Bet tauta sastāv gan no pamatiedzīvotājiem, un pamatiedzīvotāji ir pirms krustneša laika. Tāpēc, kad nu pats saproti, kad aborigēni nav kristīgie cilvēki, ja? Ne ASV, ne Indijā, ne Austrālijā aborigēni nav kristieši, ja? Nu, nekas, Salīt, tas ir tavs viedoklis, tev uz viņu ir tiesības, ja? Bet pēc struktūras taisnība tieši nav kristiešiem, kuri pilnīgi fašistiski izturas pret aborigēniem Latvijā. Viņi vispār nevienu istabiņu neļauj finansēt no pamatiedzīvotāju līdzekļiem, no valsts līdzekļiem. Nav neviens godnams visā valstī atlikts senkultūras dievsaziņas rituāliem. Ir 8 reliģijas ieceltas valstī godā. Bet pamatiedzīvotāju senkultūra vispār nedrīkst ne vedības, ne bedības, ne krustabas, ne pilnbrieda svētkus rīkot, ja? Un neviens nedz lats, nedz jevriks nav tam atlikti no valsts kases, ja? Tāpēc taisnība nav nevis man, bet gan šīs valsts struktūrai. Un ja tu paskatīsies Latvijas Universitātes teoloģijas fakultāti, tad tur arī senkultūras dievticība ir pilnīgi, pilnīgi diskriminēta un iznīcināta. Tu zini, kā pieņēma satversmi? Nu, jebkurā gadījumā, Viloriņ, es tagad pa mobilo telefonu, kurš izraisa strāvojumu kaitīgu manai veselībai, ja? Un tā vai arī nenovēl, ka mēs te pārāk ilgi pavadīsim laiku. Vienīgais jautājums, kas man interesē šobrīd, ja? Es tev paskaidroju, ja? Kad ir iesniegts rīkojums no aborigēnu tiesas, ir iesniegts rīkojums straujumas kabinetam un ministrijām, un viņiem ir jāpilda viņš, jo tās ir tūkstošgadīgas tiesas. Un viņi ir atsūtījuši vienkārši... Evu, Vilori, es taču tev neprasu nekādu tavu viedokli šajā jautājumā. Es tev prasu jurista procesuālo padomu. Ja? Un ne indiāņi ASV, ne aborigēni Austrālijā nesūdzās, ka viņus pa klauniem uzskata. Ja? Viņus valsts apgādā visās viņu kultūras izpausmēs. Tu joprojām nesaproti. Kā var būt tā, ka pārpa 2000 draudzes šeit ir finansētas, bet nav neviena senkultūras priestera finansēta, ja? Neviens tūkstošgadīgais mācītājs. Tāpēc, kad kristiešu mācītāji apsaukā latviešu aborigēnus visādos satanismos un ko tikai apmelo, ja? Lai gan tie nav tie, kas ēd miesu un dzer asinis katru svētdienu, ja? Tu ļoti labi zini, ka pieņemts, ka tā pati kristietība ir tikai viena no
Pasaulē ir ļoti daudz reliģiju. Jā, bet es tagad, es tev vēlreiz saku, es netaisos mobilajā telefonā diskutēt šo jautājumu. Es tev tikai prasu procesuāli. Es taisu iesniegumu administratīvai tiesai par to, ka straujums kabinets man ir devis nekompetentu atbildi. Ne pēc būtības, bet atrakstījušies un vēl piedevām sagrozot vārdus teikumā. Viņi nosaukuši pamatiedzīvotie tiesības par iedzīvotāju pamattiesībām. Ja? Nu, pilnīgs kaut kāds bērndars. Nē, no. Var sakot, man ir, ja, es taisu administratīvai tiesai iesniegumu, un man vajag, lai šī tiesa pēc iespējas, pēc būtības izskatītu šo rīkojumu, kas ir iesniegts straujums kabinetam. Bet, nu, klausies, tu man var kā jurists atbildēt, ko tu man sāc sakal savus emocijas bāst virsū? Kā man to iesniegumu uztaisīt, es tev prasu? Tu man nevienu reizi nepasaki. Administratīvai tiesai. Klau. Mēs jau tev sarunu sākumā teicu, skatoties, kāds ir tavs mērķis. Man ir mērķis, lai pēc iespējas pēc būtības tiesa izskatītu jautājumu, lai tur varētu arī izrunāt jautājumu par to, ka Latvijas aborigēni ir, nu, tiek sistēmisks genocīds, ka nav vispār nekāda iespēja pamatiedzīvotājiem šeit pēc savas kultūras dzīvot. Un tas ir paredzēts pēc ANO pamatiedzīvotāju deklarācijas, ja? Tādas tiesības ir, un valstī tās ir jāīsteno. Redzi. Tad tu arī liec pamatiedzīvotājus. Atstāji bez maizes, ja? Nē, nu, bet tad pasaki man, pastāsti man, jo, nu, pasaki, kā tam jurista, kā jurists pasaki, kā tādu administratīvo iesniegumu taisa, nu. Tas tev prasa 5 minūtes, nu, ko tu man visu laiku liec šķēršļus? Nu, protams, kad var. Nu, vēl tev veiks. Nu, pasties, tur taču ir ANO konvencija. Kāpēc tu neesi ar viņu iepazinies? Es jau par viņu klādzinu gan draugos, gan visur, visu laiku. ANO konvencija par pamatiedzīvotāju tiesībām, kurā ir skaidri uzrakstīts, ka pamatiedzīvotājiem ir tiesības dzīvot pēc savu senču tikumiem, savās ekonomiskajās tradicionālajās sistēmās un uz saviem īpašumiem senču. Un tas nekas no tā nav šajā valstī sakārtots. Notiek pilnīga diskriminācija pret pamatiedzīvotāju tikumu došanu, un viņu īpašumi tiek visu laiku ekspropriēti ārzemju banku, pie tavām vēl, kuras vēl vispār pat nav ne rezidenti šeit. Ja? Nu, bet ne par to es stāstu, Saulīte. Stāsti, ka tu man vari pateikt tagad 3 teikumus, kas man ir jāuzraksta administratīvai tiesai. Un lūdzu izdara to. Nu, viņa atbildēja ar vienu teikumu, kad viņi ir saņēmuši iesniegumu par iedzīvotāju pamattiesībām. Jā. Un ņems to zināšanai. Nevis, ka viņi izpildīs šo rīkojumu. Tas bija rīkojums no Latviešu biedrības tikumu komisijas goda tiesas. Deviņu goda tiesnešu lēmts rīkojums. Kā tu domā, ja tu tagad par to uzrakstīt ANO, kad nepilda Latvijas valdī, no goda tiesa rīkojumu tevi tur saprastu?
Protams, ka saprastu, tāpēc kā no tajā deklarācijā ir rakstīts, ka katrai valstī ir jānodrošina pamatiedzīvotāju tiesības. Tāpēc, kad man nav vajadzīgs ANO, man vajag iziet cauri tiesām te patās pie vietējiem cilvēkiem, lai šie sāk beidzot saprast, pa ko iet runa, jā, jo šobrīd viņi nesaprot, pa ko iet runa paši. Man liekas, viņi tev parādīs, tu piedod, bet pie deniņiem parādīs tev. Nu, tas ir cits jautājums, Viloriņ, bet tu man labāk nerādi pie deniņiem, jā? Nu, bet tad nerādi man pie deniņiem un pasaka tos divus teikumus, ko man ierakstīt tajā administratīvai tiesai, nu? Es esmu pieredzi izvirzīt mērķi, to sasniegt. Šobrīd tu man prasti padomi, ja? Tu man vienkārši tagad pazemo, Vilori. Es tev prasu divus teikumus, ko man administratīvai tiesai uzrakstīt. Tev nav jāpieņem lēmums, ko tiesa izlems. Es jau tev atbildēju sarunas laikā, ka neredzos, kas tev pos, tu esi rakstījis, tev nevar pa telefonu atbildēt. Labi, tad es tev pārsūtīšu to viņu atbildi, ja? Un tu man uzrakstīsi divus teikumus, ko man jāuzraksta administratīvai tiesai. Pasaki man savu e-pastu. Man viņa ir e-pastā tā atbildi. E-pastā? Jā. Raktis, Vilors to Zimbuk. Man vārda no Zimbuk. Vilors vienkārši, ja? Jā. Super. Labi, Saulīte, liels paldies tev par konsultāciju un gaidīšu tev atbildi. Es tev saprotu, es tev konsultāciju te nevarēju dot. Nu, nekas, tu tūlīt apskati. Mana konsultācija. Es tev aizsūtīšu gan to vēstuli, ko viņi saņēmuši, jā, jo tas notika e-pastā. Gan viņu atbildi, un tad tu varēsi ritīgi iepazīties ar lietas būtību, jā. Un man vienkārši tajā administratīvajā tiesā rītā ir jāiesniedz tā pārsūdzība. Nu, tāpēc, ka tas jau bija mēnesi apakaļ gandrīz, kad šitas notika. Labi, ja? Paldies, Saula. Ar ko tu vēl nodarbojies bez citām lietām? Nākamnedēļ būs kursi. Tu var nākt uz kursiem veselu nedēļu dzīvot ropažos. Ar ko tu nodarbojies? Ar ko es vēl nodarbojos? Ar kopienas veidošanu nodarbojos, ar savus sēts, ar ravēšanu nodarbojos, ar stādīšanu, ar rehabilitāciju savus dzimtas. Labi, vasara īsta, tad jau tas tā. Tu vari apstīties manu kursu programmu, ja? Viņi ir nopublicēti draugos. Tur ļoti skaista programma un visu nākamo nedēļu es pasniegšu visās šajās tēmās. Un strādājam mēs ļoti metodiski. Un sistēmiski. Un viss notiek ļoti, ļoti labi uz priekšu iet. Un liels paldies tev, Vilori. Kam pa labi tas notiek? Visiem. Mēs atgūsim, galvenais šobrīd ir jāatgūst darba augļu apmaiņas līdzeklis Latvijā. Lai ikvienam iedzīvotājam Latvijā būtu pašu pārvaldīts darba augļu apmaiņas līdzeklis. Tas ir, lai nauda būtu mūsu pašu pārvaldīta. Ja? Labi, Saulīt. Bet tā nav telefona saruna, nāc uz kursiem nākamnedēļ. Čau, čau!